Breed. Hier. Breed naar eten. Meneer Spendeen. Meneer Norbert zijn straks. Ah, oh nee. Zal het zijn en een Nederlandse reden dat doen. Want zo dan is dat thuis dat. Basically, šodien ir nopirku ne tikai manas mani nagi un mans dators, bet nopirku arī mums mašīnu. So, ir pēc 57, mēs esam 45 minūtes vēlāk izbraukuši ar tēta mašīnu. Un šodien kaut kādi... Nē, bet es nedomāšu, ka šodien ir kaut kādi nopirkšanas diena. Šis bija vienkārši sakratība. Varbūt šim bija kāds iemesls, kad nobrauk mums mašīnu. Tam bija kāds iemesls. Tāpēc, jā. Katrai lietai dzīvē ir kaut kāds iemesls, right? Man ir reāli tāda sajūta, ka es ievācos vēlreiz. Es esmu atkal paņēmusi tik daudz mantu. What the fuck? Bet es paņēmu sulspiedi. Juhu! Es varēšu spiest suliņās. Oh. Tik strange staigāt. Svišķi tie nostaigāju šiem papēžiem. Tā kā, bet es to izvēlējos, tāpēc nesūtos, vienkārši man šausmīgi sāpēdus. Man ļoti riebies tās zaļās sienas, tāpēc sēdēšu šeit un parādīšu jums. Un mans mango, oh my god, viņš ir itī gatavs. Super! Es biju... Ikea! Tu visi priekš, ko jā? Un es jums parādīšu, tur ir dažas lietas. Tā kā, es jums varu parādīt. Tas ir first. Slētākā lampa. Droši vien es jums parādīšu, kā es viņu mēģinu sastēlēt. Jo parasti man tādas lietas izdara tētis, bet kojās, guess what, nav tāda tēta. Tad ir spulcīte, kas man būs jāieskrūvē. Un tad ir bija šitādi. Viņi tik labi smažo, šis smažo tik pēc aviņu tējas. Un šis smažo pēc vaniļas saldējuma. Vienu, es ar šito ar to vaniļas saldējumu likšu. Istabiņā un otru likšu toķā. Es nopirku vienkārši šādu glāzītes, un jā, viņas arī tīk čīpēs. Un šāda ir milzīga glāze, lai man nav jātaisvēs kafija ļodā, lai es varu spēcīt normālā lielā krūzē. Es paņēmu ļoti daudz ābolus no mājām un burkānus, lai es varu taisīt suliņas. Ko es paņēmu? Tad vienkārši kaut kāds random drēbs. Nu, un sulspied, of course. Un es, tad, kad es visu sakrāvošu vietām un man sataisīšos, es braukšu uz centru satikt Annu, jo mums būs mazais chit-chat deitiņš un mēs iesim paēst uz mazo terapiju. Es gandrīz esmu gatava. Man tikai būs jāuzsušiņ bišķiņu lūpu krāsu, bet es darīšu tieši mums izbraukšu. Un tagad es mēģināšu izpildēt to lampiņu. Hello, hello. Tā. Chill. Es tad soklēsīšu vēl. Ej, man sanāca. Ir. Thank you.
atpakaļ kājās. Es esmu diezgan nogurusi. Man ir ļoti aizkritusi tēt balss. Teorētiski for no reason. Bet es zinu, ka man tā noteikti dažreiz rudens sākumā. Tas laikam normāli. Šodien pirmo reizi biju terapijā. Un es paņēmu franču karbonādi. Jeb sojas karbonādi. Ar tur to sieriņu un majonēzi pavirsu. Un tas bija vienkārši, tas bija nenormāli amazing. Mans mēli un mans garškārpiņas vienkārši eksplodēja. Un Anna bija paņēmusi makaronu karbonāra. Man liekas, tā viņas izrunā. Who knows? Un viņi arī, viņi bija tik... Ja es gribu taisēt uz tā kā actually tiešām labu. Nu, es neesmu bijusi nevienā, pašlaik nevienā sliktā vegan ēstuvītē Rīgā. Bet, ja jūs gribat aizvest kādu tiešām impresot, jo pirmais gabals, ko es nokotos no tās manas karbonātes, tā kā man no sākuma likās, ka tā ir gaļa. Tā kā es neesmu gaļojās divus gadus un man tiešām likās, ka tā ir gaļa. Mazā terapija. Actually, sit, push, cozy. Tagad es biju tīk uzskatus uz cozy, bet terapija bišķiņ pārsit pāri. Cozyjā laikam ir bišķiņ vairāk tādi healthy ēdieni. Un terapijā ir vienkārši tā kā actually tādi ritīgie kafēnīcu ēdieni, bet vienkārši vegan versītiem. Tas ir, ko es gribēju ļoti, ļoti pateikt. Un vispār esmu tik happy, kad ir Rīgā ir daudz vairāk visādas vegan vietiņas un tādā garā. Tas vienkārši, tik amazing. Es pavadīju video, ko es nofilmēju to fragmentu, ko es tikko noskatījāties. Un es sapratu, ka man ir lūpām palicis tikai lip liners. Un tas izskatās diezgan smieklīgi, bet es esmu pārāk lazy šajā brīdī. Un es negribu pārfilmēt, tāpēc enjoy manu mazo clown momentu. Kaut kāds 2 minūtes. Centrā tirgu, sapirku ļoti daudz ēdienu. Tātad, es biju centrā tirgu, tur nebija ingvers. Ok. Man bija 20 minūtes līdz autobusa, un es gāju uz Rinčiku, origo. Sēdzēju uz Rinčiku, es nopirku tofu, jogurtu. Es arī visu. Sēnīco. Es tagad es aizgāju līdz pieturai. Un saprotu, ka es arī Rinčikā nenopirku ingveru. Es viņu turpat neskatījos. Un ingveru man šobrīd vajag ļoti, jo man viņu ieglikt visās tējās klāt, man ir jāuztaisa tas ingveru. Man ir jāuztaisa tas ingveru šotiņš. Un jā. Bet man vēl ir neliela cerība, ka betā būs. Es ļoti, ļoti ceru, ka būs betā. Tam bija plāns viņu nopirkt šito ten kaut sūkājumā zāles kaklam. Bet tad es sapratu, ka es vienkārši uztaisīšu vairāk sviestdienā iedziršu to ingveru šotu. Tad būs daudz labāk nekā ceru zāles. Cerams. Ja ne, tad ceru zāles. Taisīšu to ginger šotiņu, jo bet tā bija džinģerīši. Ah.
tas ir cik daudz biezuma man palika no tā visa. Slītās iebērš lielajā krūzē, nu tas izteikti.